Pirmos Silent Subliminal, jeb kluso vēstījumu rezultātus sāku pamanīt pēc 3 mēnešu intensīvas klausīšanās. Intensīva klausīšanās priekš manis bija apmēram 5 līdz 8 stundas gandrīz katru dienu. To darīju austiņās, paralēli visām citām ikdienas aktivitātēm. Mans vairāk kā pusgadu ilgušais iekšējais trauksmes stāvoklis sāka pazust, sāka atlaist. Bezsvara stāvokli galvā atkal nomainīja skaidrība. Atvieglojums ir neaprakstāms. Un wow! Tās patiešām strādā. Savas sajūtas droši vien varu salīdzināt ar migrēnu, kura vienā brīdī beidzās. Nākošais pārsteigums bija, kad sāku pieķert sevi runājam. Es drīkstu kļūdīties. Vēlāk uzzināšu, pētot eniagrammu, bet par to sīkāk citā video, ka iekšēji neapzināti biju aizliegusi sev kļūdīties. Es drīkstēju pieņemt vienmēr tikai pareizus lēmumus. Es esmu atbrīvojusi sevi attīstībai un izaugsmai. Man nav vienmēr jāpieņem 100% pareizi lēmumi. Es drīkstu kļūdīties. Es esmu brīva savos lēmumos. Es drīkstu dzīvot brīvi. Es drīkstu dzīvot tā, kā es pati gribu. Un tas ir labi. Šī atziņa atnāca pie manis caur Silent Subliminal, jo es mērķtiecīgi klausījos tieši atbrīvošanos no iekšējām blokādēm. Man bija skaidrs, ka es sevi bloķēju. Trauksme un bailes ir iekšējā aizsardzības sistēma, kas bija pagriezusies pret mani pašu. Dalies ar šo video. Palīdzēsim viens otram atbrīvoties un kļūt laimīgākiem. Lasi visu sīkāk par Silent Subliminal subliminal.lv mājaslapā.